Balti brīnumi. Nu. Parasti smiltmaizītas. Kādu tu brīnumi? Es par grēdu. Ja izskatījās vienupsies pakšalot, bet tērā aizsteidzās ir krusta nemetusi. Varbūt, ka tā nemaz nebija grēdu. Greita tā kā drusku kautrējas, saproti? Greita un kautrējas? Tu paklāt, tu pa klusām neesi, ka šumciņi ir āsko. Ai, mēs visu tā galvojam viņi. Nu, Greita tik bieži, Elīze sagrozījās. Nu, kā es tā to būtu varējis iedomāties tam? Nē, nu, viens no mums noteikti pilnā, bet mums šķiet, ka nes. Bet, nu, sīkos nesaprotu. Nu, izrādās, ka viņi jau mani sen cieši mani nolūkojusi. Kas? Tu runā atkal par nāvi. Nu, īstais tāds smurīgs valodas. Ai, nu, Greita grib mani. Es jau, kad piedomājies citādā, ka sievas labākā draudzene tēmētajā brīvajā nišā, tā kā pie maniem sāniem, vienīs vietā. Un vienu paši bez saites?
Nu, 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 jā, cilvēks, nu, viņi man ģērties atbrīkstēs. Labs spūlis. Saki? Tēvots ieskrūvēja tādu spūlzi, lai būtu mīkvēses. Nu, tad spūlis nerāda ir lumbas. Jā, es vēl pietiekam frišu un iekārā. Ko tad te jaunie tāds spūlis? Bet mēs? Ohoho, vai nerādi? Nu, rādi jau līdzi, mēs neizlēgsim. Nu, muti. Nu, lielajā esmu sakārši. Tā jau domāju, ka nav mieras ar molību kokiem. Riku. Pārbaudīt salašanas mītīgus. O, sacīt, ka jau uzsarvētu. Nu, bet nu, galva kultūra pie jums bija zemāk. Kā gužāk? Nu, nu, ko var gribēt, ja saimnieks nav mājās? Jū, tad tiešām Elīza, nē, no domā izrunāts. Reicas kā dažiem. Nē, ja būtu labāk, nevarētu izturēt. Kalašas. Nu, bēj! Lai es pie savu draugu galvēju tīta kāņšu. Tu ko? Smalkā veikalā pietu. Skotu viskīs. Nu, dūvus maksimu. Doni? Bēj! Vārsēm nekādā. Bet tagad
bet pats galvenais. Vai jau laikam
Mēs drīz no sila sēdīsim kā rukšu. Vai, aizpilējos. Tagad jāspējam par galvu. Kam? Un tad nevajadzēja vakar tik ilgi ar viņu te ņājot. Un tas viņa dzēmais, tas viss tā tikai trusakus vaktēšanai. Labi, labi, tēvots. Tas jau labi. Bet tu tikai uzvedies kārtīgi, ja? Un nespēlējies ar špicēm. Iedzietējis pēdus ar tautiem un skrējuši šur, grāja, kādās glītas un jālā vējā. Robert, ko tas nozīmē? Vai es
mazliet citādi, bet kā tu un vajadz? Tu Roberts, nē, Roberts ir pat labāk. Visildīgāk. Vai tavos rabos nav poļi? Oh, poļu pāni! Nē. Uguns nelaiks! Nu, tas ir kevis izmērus. Trūmi, atvainojumi! Mani neskat! Es tādiem stāvu pāri! Pā, dārgā kundze! Jūs paklausīsieties, ko es... Dārgā! Šī izlūkātā pilsloka! Šī no plīts apakšas izlīdus rīžu otekļu dārgā! Es savā... Arī tādā mēlīgā eņģeli kā man! Pacietības mērs nav bezgalīgs! Vaidies! Viņa iedomāties